Re, viss ēters ir te! Tikmēr turpinot stāstīt par pierobežas situāciju, Ukrainas un Polijas robežu jau ir šķērsojuši tūkstošiem cilvēku, kas cenšas rast patvērumu drošībā, taču daudzi dodas arī pretējā virzienā, sakot, ka vēlas doties palīgā savai dzimtenē grūtajos laikos. Un pašlaik mūsu, plašāk par to mūsu kolēģi Inas Strazdiņas un Ingus Graudiņa reportāžā no Polijas un Ukrainas robežas. Pēc ilgu stundu gaidīšanas kilometriem garā rindā beidzot Polijā – drošībā. Līdzi pavisam neliela iedzīve tikai pats svarīgākais, ko steigā izdevies paņemt līdzi. Oksanai pretī atbraukuši radinieki. Un pēc mirkļa vēl un vēl jaunas automašīnas, jauni autobusi vēl un vēl. Daudzi turpin gaidīt, arī Angelīna. Viņas meita ar bērniem jau stundām gaida rindā netālu no robežas. Jau no 6 rītā viņi brauc organizāciju tiešām vāja. Sēž autobusos cilvēki, mazi bērni, bet garām pabrauc šie lielie kravas auto. Es jau te 3 stundas gaidu. Pamazām satumst, bet cilvēku un automašīnas kļūst arvien vairāk. Arī tumsā šis robežpunkts turpina būt ļoti, ļoti dzīvs. Tur pulcējas sagaidītāji un atbraucēji, un tur pie viena no retajiem veikaliņiem cilvēki cenšas sildīties ar kafiju, jo nav zināms, cik ilgi vēl būs jāgaida. Kaķa un Ludmila atbraukušas vienas ar bērniem. Viņu vīri palikuši no Polijas robežas 60 km attālajā ciematā, jo ir vispārējā mobilizācija. Tur Ukrainas pusē darās briesmas. Tur ir tik milzīgas rindas. Nevienam vīrietim, kurš vecāks par 18 gadiem, neļauj braukt pāri. Man arī dēls palika Ukrainā. Tagad gaidām, kad kaut kas notiks. Protams, bija ļoti grūti puišus atstāt, bet ir šādi bērniņi, kurus vajag glābt. Kur mēs ar viņiem bēgsim? Paslēpšos vistu kūtī? Saprotot kaimiņu traģēdiju, Polijas varas iestādes izdevušas rīkojumu laist pāri robežai arī tos cilvēks, kam nav vajadzīgo dokumentu, lai autorindis virzītos ātrāk. Taču auto iebrauc ne tikai no Ukrainas. Ik pa laikam kāds dodas arī pretējā virzienā. Arī Viktors un Nīna kopā ar draugiem pie rindā sakārtotām ceļasomām gaida autobusu, kas viņus pārvadīs pāri otrā pusē – Ukrainā. Nē, mums nav bail. Tā ir mūsu zeme un mēs to aizstāvēsim. Un pēc brīža tas ir arī klāt. Ko tur baidīties? Divas reizes jau nenomirt. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Polijas-Ukrainas robežas.